Bez vētrām šodien iztika partijas vienotība kongresā. Premjervalda Dombrovska pārstāvētā vienotība sevi izvirzījusi mērķi kļūt par ietekmīgu politisko spēku, kas sakņots Rietumeiropas tradīcijās. Partijas līderi uzskata, ka ir viss priekšnoteikumi, lai valstī atbrīvotos no līdzinajiem politiskās sistēmas paradumiem, ko piekopuši arī paši. Savējo likšana amatos, valsts līdzekļu dalīšana pēc politiskās piederības vai lēmumu pieņemšana kādu personu un grupu interesēs. Turpina Madara Līcīte. Vienotības pirmo kongresu pēc jaunā laika pilsoniskās savienības un sabiedrības citai politikai apvienošanās šodien sanāca tukumā. Pārsteigumu nebija, un vienotība arī turpmāk būs Solvita Sāboltiņas rokās. Vienotībai ir jākļūst par sinonīmu vārdam atbildība. Politiskais process Latvijā ir gājis uz priekšu. Un mēs redzam, ka jaunas partijas rodas un iet bojā, taču neviena no tām līdz šim nav spējusi apmierināt vēlētāju prasības pēc atklātas, godīgas un saprotamas politikas. Par partijas domas priekšsēdētāju tika ievēlēta Eiropas parlamenta deputāte Sandra Kalniete. Mums vēl jāapzinās sevi īsti un jākļūst par tādu politisku partiju, kas arī pēc nākamajām un aiznākamajām vēlēšanām nepazūd no Latvijas politiskās ainavas. Tāpēc mums ir skaidri jāatbild uz jautājumu, kas mēs esam un kas mēs gribam būt šodien un rīt. Sabiedrība no premjerpartijas gaida redzējumu, kā valsts dzīvos tālāk. Vienotība par mērķi izvirzījusi ekonomiskās situācijas strauju uzlabošanos. Pēdējo 10 gadu laikā Latvija ir zaudējusi 200 tūkstoši iedzīvotāju. Un šoreiz runa neiet par pieņēmumu, bet gan par reāli saskaitītiem oficiāliem izceļotājiem. Domāju, tas ir nopietnas pamatojums, kādēļ viena no valdības prioritātēm Latvijas iedzīvotāja dzīves apstākļu un ekonomiskās labklājības nekavējoša uzlabošana. Lai man pārējā vienotības vadība piedod par šo ķecerismu, man patiesībā ir vienalga, vai vienotība ir labēja, kreisa vai centriska partija. Man ir svarīgi, lai šī partija spētu mazināt plaisu starp bagātiem un nabagajiem. Šās dienas kongresā partijas biedri necentās izvērtēt savu līdzinējo darbību un maz izskanēja reāli piedāvājumi cilvēku dzīves uzlabošanai. Vienotība šodien pieņēma rezolūciju, kurā aicina partijas valdi, ministrus un deputātus strādāt tā, lai nākamo 3 gadu laikā Latvija kļūtu par tautsaimniecības izaugsmes līderi Baltijā. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.